Mīļā dienas grāmata. Ir 7. oktobrs, pulkstens ir 5:30. Россия, Пермь, кислотные дачи, superfosfātnajā 6. Es esmu šeit jau 1 mēnesi, -1 dienu, bet liekas, kā daudz ilgāks laiks. Tas nozīmē sveiciens jums no nākotnes. Es esmu 4 stundas nākotnē no Latvijas laika, un es vienkārši gribēju pirmām kārtām jau pateikties visiem maniem atbalstītājiem, visiem draugiem, draudzītēji un visiem tiem, kas ir bijuši kopā ar mani, stāvējuši ar mani. Rīktīgi paldies jums. Tas nozīmē ļoti daudz, un es bez jums šeit nebūtu. Tas vienkārši nebūtu reāli. Un es gribēju pastāstīt jums, kā man iet šeit Permā. Pirmām kārtām jau iespaidi par šo pilsētu. Viss izskatās kā Krievijā, viss izklausās kā Krievijā. Laikam es esmu Krievijā. Viens no tādiem teikumiem, ko es visvairāk esmu dzirdējis, ir bijis «Ты же в Россию, почему ты общаешься по-английски?» Tā kā es ļoti cenšos visu laiku runāt tikai krieviski ar savām miljonus kļūdām. Visur ir reklāmas, spilgtas un košas un cilvēks viesmaižu kostīmos un vai arī apkarnājušies visādām zīmēm un skrejlapiņas dod visur. Vissmieklīgākā skrejlapiņa man likās pie universitātes. Man iedeva to, ka man uzrakstīs maģistra vai bakalaura darbu par naudiņu. Man likās ļoti smieklīgi. Pie universitātes, tiešām. Tad vēl viss ir ļoti dārgs. Visur ir policisti, drošībnieki, visur vajag dokumentus līdzām, veikalos tev drošībnieki var sekot un tādas dīvainas lietas. Ir ļoti daudz avārijas uz ielām, propkas visur, un man šķiet, ka daudz izsaka autobusos. Priekšā ir daudziem tādi karodziņi, kuri saka, da, ti uspakojsi. Man liekas, tas izsaka daudz par satiksmi šeit. Lūk, un vispār pilsēta ir ļoti tāda nomācoša, depresīva, netīra, daudz hruščovkas, un izstāsta, ka cilvēkiem nav cerības, nevar redzēt smaidu sejās. Un arī tā nerunā viens ar otru, un tā kā runā, tad ir ļoti asi un rupji arī kaut kādā ziņā. Bet, neskatoties uz to visu, es šeit jūtos kā mājās, un es esmu jutusies kā mājās jau sākot no pirmās dienas. Un es ticu, ka tā ir tikai Dieva žēlstība pāri visam šim procesam. Tāpēc, kad tie, kas man pazīst, jūs zināt, ka es varētu dzīvot mežā, ēst mellenes un klausīties putnu dziesmās visu savu dzīvi. Bet tā vietā es esmu šeit, milzīgā lielā pilsētā, kas ir pilna tikai ar hruščovkām un mašīnām un visādām tādām lietām. Un es jūtos šeit kā mājās. Tā, ko es esmu darījusi? Es esmu darījusi visādas mazas lietiņas, visādas lielas lietiņas, bet, lielos vilcienos. Pirmkārt, tā ir universitāte, es esmu mācos krievu valodu, un daudz no kultūras arī. Par šo laiku es esmu iemācījusies rakstīt, gan ar drukātiem burtiem, gan ar rakstītiem burtiem. Es esmu iemācījusies arī lasīt, un tad es ļoti daudz runāju. Kā jau es teicu, ar ļoti daudz kļūdām, ar kaut kādām, nezinu, katrā vārdā gan īsti pa kļūdai. Un tagad es cenšos ielausties gramatikā, visi tie izkļučēņi un paģieži, un viss tik šausmīgi grūti, bet es mācos, man ļoti patīk krievu valoda. Tad tā organizācija, ar kuru strādāju, ir Jaunatne ar misiju. Es esmu šeit, mums ir 2 stāvēki, superīgi, notiek daudz visādas konferences un ciemiņu brauc, un tad es esmu palīdzējusi sākot ar lapu grābšanu un suņa barošanu, un ēst palīdzējis gatavot un tīrīt un kārtot un organizēt un zāles šķirot un mest vecās zāles ārā, palīdz ar administrāciju, ar komunikāciju un kaļam plānus kopā, idejas un vienkārši visādas lietiņas esmu palīdzējusi gan praktiskas, gan netik praktiskas. Bet kopumā tā mana sirds par šo vietu ir ienest vairāk dzīvības, ienest vairāk svinību un vairāk prieka šajā vietā. Tad es esmu atradusi savu draudzīti šeit, saucās Vinogradņik, un pie viņiem arī esmu palīdzējis, jo vienu dienu mēs līmējām logus ciet, un tur kārtojām un tīrījām, un lēju puķes, un darīju visādas tādas superīgas lietas. Visā visumā es esmu vienkārši sākusi iepazīt dzīvi, kāda ir dzīve šeit. Kāda ir dzīve šeit Krievijā. Esmu satikusi ļoti daudz cilvēkus. Tā kā Krievijā viss notiek caur attiecībām, ir ļoti svarīgi, ka tu pazīsti cilvēkus. Un tikai tad tu vari tikt iekšā vietās vai kaut ko darīt. Un esmu satikusi daudz cilvēkus, esmu runājusi ar cilvēkiem, lūgusi par cilvēkiem, kopā ar cilvēkiem, palīdzējusi mazās lietās. Un
Jā, tie ir bijuši visdažādākie, sākot ar universitātes studentiem, draudzes cilvēkiem, garīgi slimiem cilvēkiem, bezpajumtniekiem, visur. Un cilvēki saka, ka šeit, Permā, cilvēku uz ielas vai liftos vai veikalos, viņi nerunās ar tevi, viņi nenāks klāt, nerunāsies. Bet pie manis viņi kaut kā nāk tiešām gandrīz katru reizi, kad esmu autobusā vai liftā vai ārā uz ielas vai veikalā vai jebkur citur. Cilvēki vienkārši sāk ar mani runāties, tā kā iespēju veidot attiecības ir ļoti daudz. Un jā, visā visumā tas sajūta ir tāda, kā būtu tāds tumšs vāks pāri visai Permai. Cilvēki visur, kur es eju, un diemžēl arī draudzēs, ir tādi noskumuši, nospiesti, depresīvi, tāda bezcerība arī un vientulība. Un, jā, visam tam pa virs tās lielās problēmas, kas šeit Krievijā ir, nabadzība, alkohols un narkotikas. Jā, es ticu, ka Dievs sirds sāp par to, tāpēc, ka viņam sirds pukst par cilvēkiem. Un viņam cilvēki ir svarīgāki par visu pasaulē. Viņam rūp katrs ik viens, viņš zina katru ik vienu stāstu. Gaismā jāspīd tumsā, vai ne? Tā kā Jāņa evaņģēlijā 17. nodaļā Jēzus teica, ka Jēzus saka, es vairs neesmu pasaulē, bet manējie ir pasaulē. Tā kā katram jābūt tam, kas viņš ir, un īstajā vietiņā. Es ticu, ka es esmu tā, kas es esmu, un es esmu īstajā vietiņā. Tā lūk, man ļoti, ļoti interesē, kas notiks tālāk. Tiem, kas uztraucas, es brīnumainā kārtā ēdu kūkas gandrīz katru otro dienu. Tiešām viņas uzrodās vienkārši visur, kur es eju. Tā kā kūku man pietiek. Dievs zina, kā man iepriecināt. Un tāpatās ir arī daudz cilvēku, kur par mani pasmējās, kur man neuztver pārāk nopietni. Tas man nozīmē daudz. Ja. Un noslēgumā es gribu izmantot šo brīnišķīgo iespēju, ka es esmu televizora ekrānā, gandrīz kā televizorā. Un es gribu apsveikt savu brālīti, mazo cālīti dzimšanas dienā. Viņam šodien palika 19 gadi. Tā kā brālīti, es tevi apsveicu riktīgi. Jā, un ja jūs viņu satiekat, tad dodiet viņam kolu un gaļu un kūkas un saspiediet viņu riktīgi, samīļojiet viņu no manis. Jā, es gribēju lūgt, lai jūs lūdzat par Krieviju. Turpināt lūgt īpaši par Permu, arī par šo pilsētu. Daudz cilvēku saka, ka, ja tu gribi būt laimīgs un veiksmīgs, tad Krievijā, tad tiec ārā no Permas, tiec ārā no šīs pilsētas. Bet es negribu tikt ārā, es gribu šeit palikt. Un es gribu redzēt to, kā Jēzus tiek paaugstināts šajā vietā. Un vēlreiz paldies jums un brauciet ciemos! Tiekamies drīz!